Tūlīt, tūlīt sāksies LBL otrās divīzijas fināls. Kapteins Edgars Krūmiņš, kurš šobrīd izpilda tālmetienu. Numurs 7, Andris Justovičs, 13, Kalvis Krūmiņš un groza apšā numurs 12, Jānis Atelbauers. Spēlē rezultātu tālmetienu atklāja. Valnieriešiem punktus izdevies vēl nav gūt. Jelgavnieki. Otrais tālmetiens. Andrim Justovičam. Nu šajā Valnieris 5. Vidusskolā šī te sirēna, var teikt, kļuva slavena. O, un Toms Kohanovs! 3 punkti ar sodu. Liekot skaļi sapļaustīties vietas komandas spēlētājiem. Justovičs, šīs dienas komandas līderis, un izlaužas Justovičs. Engers. Gotas grozs apuši un slam dunk, kas par epizodi! Valnierieši ir pozīcijās, ka viņiem ir jāatspēlējis. Ja šodien tiek piedzīvots zaudējums, tad arī sezona LBL 2. divīzijā komandai noslēgusies. Jelgavas komandai. Kalvis Krūmiņš, 3 punkti mēģiens ir grozā. Mihailovam floater mētiens nav precīzs. Riekstiņš zem groza visi nelakšu bumbu un 2 punkti ir grozā. Gatis izdarīja piespēli Andrim, bet šeit neiemet tu, iemetīs tev divi elkšņi. Šīs dienas, nu jau var teikt tā mačā, Valmieras komandā 4 minūtes līdz pirmā puslaika noslēgumam. Ar labu piespēli. Mihailovs, 3 punkti grozā. Un Kohanovs dodas caurgājienā. Mētiens pēc pagrieziena. Noteikuma pārkāpums. Kohanovs neatmierināts, ka neizdevās realizēt mētienu no spēles. Brīvtiem līnijas. Šoreiz 2 no 2. Ir studentiem laukumā. Engers. Kohanovs, Grinbergs, Mihailovs un Ermansovs. Vietējos skatītājus, bet nu, par to vēl pārāk ir spriest. Šobrīd Jāns Engers labi izlaužas cauri. Nu, šobrīd spēle rit pēc Jelgavas komandas scenārija. Nu jau plus 15, Gatim Justovičam 3 punkti. Var Krūmiņa laikā. Valmieras komandas startēja ar nosaukumu Valmieru Rujienu, Valmieras piens. Vairāk par vienu ceturtdaļu palicis spēlē. Un vajadzētu atcerēties, ka Jelgavnieki šajā sērijā jau vien tādu ļoti lielu pārsvaru ir izlaiduši zonas aizsardzību. 3 punktu mētiens, nav 3 punktu mētiens, man šķiet, ka uzkāp uz līnijas. Un pusotrā minūtē Jelgavas komandas sapelnīja piezīmi normu. Nu jau 4 piezīmes Jelgavniekiem. Un Kohanovam 3 punktu mētiens. Šie te punkti glīti vai netik glīti. Šobrīd rezultāts starpība ir galvenais, kas prātā Valmieras komandai. 4 spēlētāji Jelgavas komandā šobrīd pārsnieguši 10 punktu robežu. 21 punkts Andrim Justovičam. Un Edgars Krūmiņš šobrīd būtu savu 12. punktu Jelgavai, un tas jau ir nopietni. Tā arī notiek, 17 punkti. Paspēja šajā uzbrukumā izpildīt Jelgavas komandu, un beigās Jānis Bērziņš arī 3 punktu metienu realizē. Šeit jau izskatās, ka viss ir skaidrs. Krūmiņš dodas uz groza apakšu, un tur arī tiesneši. Vai klubi jau gatavs apsēgt savu komandu. Nu, šobrīd spēlētāji jau atvadās viens no otru pateicis par aizraujošu fināla sēriju. Jāsaka, ka arī Jelgavas komandai jāsaka diezgan liels paldies valmieriešiem, jo Valmiera pusfinālā pārspējot Ķekavu noteikti atviegloja arī Jelgavai spēle finālā.